Nesiņa, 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 neviena, kam latviski padomu prasīt. Jāmācās, jāstrādā, jāiztur, tik grūti no Latvijas vēstules lasīt. Saņemos, izliekos, ilgojos, būt klaidonim nākas te klaidoņu parā. Pamostos, aizmiegu, pamostos, te mierīgi viss, kamēr mājās kakarā. Aizmirsties, nedomāt, saņemties, gaidīt līdz pienāks atgriešanās. Vientuļi, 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 tik ļoti deg Latvija, domās manā. Te pasaule brīva, kas strādā tam sokas, te tautas kā krāsainā kokteilī jaucas. Mums avīze jauna, jaunākās ziņas, bet dzīve pa vecām. Latviski neesmu bildis nevārda, vien runājot domās ar māti, ar tevi. Rīgā jauns teātris, Dainis vēl trimdā, bet izrādes stipras, te gaisā tāds nemirs, gan ienīs, gan soma, nav saimnieka mājā saimnieko visi. Dienas man sajūk jau gada laiki, te vecais viss mirst un jaunais grib rasties. Kad atgriezīšos, būs pieredze jauna, viss mainīsies, viss blīd. Es atgriezīšos, būs pieredze jauna, viss mainīsies, viss būs.